Pēdējais akcents, atvainojos, pēdējā grupa, kas ieradusies Stikla studijā 2020. Gada maratonā. Dāmas un kungi, labvēlīgais tips ir mūs pagodinājis ar savu klātbūtni. Normunds Jakušonoks, Andris Frēdenfelds un, protams, Ģirds Lūsis. Jā, esiet sveicināti, vīri. Labdien, labdien, puiši. Hei, mēs vīri, jūs puiši, ļoti labi. Mums tas vārds akts ļoti patikā. Puiši pret vīriem. Jau tiešām mēs esam pēdējie. Tiešām, jā. Tad mums būs jāmazgā trauki un jāslauk grīda. Jāpalīdz šito visu jauku nosnāks vīri ar skrūgriežņiem. Mums ir pieredze. Mums ir pieredze, mēs to esam darījuši, jā. Vai jūs esat kādreiz izrāvušies, vai jums ir bijusi vajadzība izrauties? Jo mūsu tempurs visai šai lietai, ko mēs darām, ir palīdz izrauties, vai kādreiz jūs esat kādam palīdzējuši izrauties, vai kāds jums palīdzējis no kaut kurienes izrauties? Nu, jā, nu to šitāds jautājums jāsūta pa pastu iepriekšējā dienā, un tad mēs varbūt sagatavotos. Nē, nu, kur mēs izrāvušies esam? Nu, mēs jau neesam, ja runā tādā teritoriālā nozīmē, nu, tas pirmais, kas nāk prātā. Nu, kur tu mēs bijām? Mēs bijām uz pasaules čempionātu hokejā Maskavā. Tā ir baigā izraušanās ar citu kopā ar faniem aizbraukt un tur arī viņiem uzspēlēt. Jā, un pēc tam vēl jāizraujās no faniem. Jā, jāizraujās no faniem un jātiek atpakaļ uz dzimteni. Tas bija, kurā gadā es neatceros, nu, kad Maskavā bija čempionāts. Nu, jā. Un tā bija tāda, zinām, izraušanās, jā, un interesanti, ka tā bija izraušanās arī tiem faniem, jo viņi visi izrāvās no kaut kādām ģimenēm un no sievu vardarbības, vai ne, lai tiktu tribīnēs un varētu tā ritīgi pat ne izrauties, bet atrauties. Klau, iepriekšējo reizi, kad mēs tikāmies, personīgi tikāmies, mēs tikāmies Spilvas lidlaukā vienā no īpašākajiem 2020. Gada koncertiem, kur ļaudis sēdēja mašīnās un viss ļoti uzmanīgi klausījās. Vai tas bija dīvainākais notikums grupas karjerā šajā gadā, vai bija vēl kāds vēl īpašāks koncerts? Normund, tu varētu pat. Nekā, priekš manis personīgi nekā dīvaini, es šajā dzīvē esmu tik daudz redzējis, ieskaitot tos pašus hokejus, ko Andris stāstīja, tad tur noteikti daudz briesmīgākas lietas, bet īstenībā, jā, tas bija jauna pieredze, varbūt tam būs lemts kādreiz vēl turpināties, bet es ceru, ka tā būs pēdējā pieredze. Nu, cerēts tu vari, jā, cilvēks domā, Dievs darā, bet, nu, visādi Andrim ir ko teikt, jā. Es gribēju ar tevi samačoties. Viss trakākais, kas tur bija, tas bija tas kamertonis, kur uzsita tās taures, ja, automašīnu. Ja, uz ko viņi tur spēlēja? Nu, tu pa sibemol gāji pamatā. Tā kā. Nu, jā, bet man jau nav sibemols dziesmās. Tur vajadzēja citu grupu aicināt, jā, kas dzied sibemol. Tā kā tikt uz savu, kā saka, lā, es biju baigi grūti, ja, jo visu laiku viņi nepārtraukti sibemolēs. Ja visu to simbolizēja, nu, viņu izpratni par mūsu dziesmām. Skaidrs. Kuru dziesmu šodien mēs dzirdēsim? Ilgi mēs domājām, es padomāju, viņš padomāja un Ģirds padomāja un... Čiekurs Eglsdēls. Ļoti jauka izvēle, ļoti jauka izvēle. Bossa versija tāda siltā, ja? Kas notiek? Tur nav jums birs tiekšā nauda. Es domāju, kas tur skan. Nē, tas, ka ir pēdējais akts, tas nenozīmē, ka vēl te viss galā. Mums ir 2 stundas un 26 minūtes atlikušas, līdz vēl šis viss te notiek. Un kas šis pasībemol, kur viņi ber? Tur ir obertoņu daudz. Nu, es nevarēšu atkal padziedāt. Tur ir obertoņu. Ir jācer, ka ietrāpīsim tieši tajā mirklī, kad neviens neko neber. Kaut maz ticams. Jā, nu, šī ir tāda ziemas dziesma, Čiekurs, es domāju. Un tur jau arī tā tēma arī ir. Nu, kurš galvenais? Jā, kurš ir galvenais. Un pa to jau iet cīņa arī uz planētas Zemi, jebkurā līmenī. Jā. Arī smalkākajā. Tā ir. Dāmas un kungi, labvēlīgais tips dzīvajā Stikla studijā maratonā dod 5. Lūdzu, kungi. Uzimam toni, jā. Čiekurs, Eglsdēls. Čiekurs, Eglsdēls. Eglis saka Čiekuram, dēls nedod sevi vāveram,
tad pēc dažiem sāpju mirkļiem nebūs tev vairs nākotnes. Var jau dāls ar kamanām braukt uz spožām istabām. Raibam jāstāv būs kā klaunam, pēc tam atļauts nomirt jaunam. Bet kurš gan mūsu mežā galvenais? Mēs skaidri zinām, čie kurs egles dēls. Bet nevis kaut kāds lācis spalvainais. Nerudā lapsa pelēks vilks, egles dēls. Labāk tomēr palikt mežā, kur tās meitenes ar zēniem visi rokās adosies un apstumbru apkārties. Tad tu vēl pēc gadiem simtiem, nē, varbūt pat pēc tūkstošiem, teiksi savam čiekuram dēls nedot sevi vāverām. Bet kurš gan mūsu mežā galvenais? Mēs skaidri zinām, čie kurs egles dēls. Bet nevis kaut kāds lācis spalvainais. Nerudā lapsa pelēks vilks. Protams, esam tādā dīvainā situācijā. Mēs esam atstāti bez savām ierastajām cilpām, sekvenceriem un pūtējiem. Un tomēr mēs mēģinām izrauties. Bet kurš gan mūsu mežā galvenais? Mēs skaidri zinām, čie kurs egles dēls. Bet nevis kaut kāds lācis spalvainais. Nerudā lapsa, bet kurš gan mūsu mežā galvenais? Mēs skaidri zinām, čie kurs egles dēls. Bet nevis kaut kāds lācis spalvainais. Nerudā lapsa pelēks vilks, pelēks vilks, pelēks vilks, nē, rudā lapsa, varbūt pelēks vilks, šitā mēs tik ilgi nekad nesam spēlējuši šo dziesmu, varbūt ka varam, ja jau mēs esam pēdējie izmantojam to iespēju, varbūt vēl vienu piedziedājumu, ko? Uz to plākumu daži nedejo. Nu, daži vēl nedejo, kas notiek? Kurš gan mūsu mežā galvenais? Mēs skaidri zinām, čie kurs egles dēls. Bet nevis kaut kāds lācis spalvainais. Nerudā lapsa pelēks vilks. Priecīgs Ziemassvētks, laimīgi jaunotni, paldies! Normunds Jakušaunoks, Andris Freidenfelds, Dirts Lūsis, labvēlīgais tips, dāmas un kungi! Priecīgs Ziemassvētks, laimīgi jauno gadu! Paldies jums arī!